Es domāju, ka mums visā visumā ir laimējies ar kaimiņiem, ar varbūt dažiem izņēmumiem. Kad bija jādibina Latvijas institūts, tad mums bija, piemēram, pirmajā padome, bija Rihards Berugs, kas bija iebraucis mūsu neatkarības sākumā no Norvēģijas. Un es domāju, bija izcils paraugs tam, kā viena cilvēka attieksme var milzu daudz paveikt attiecībās un draudzībās ar valstīm, jo Rihards bija tāds cilvēks, kas tik ārkārtīgi ātri iedzīvojas šajā vidē, ka viņš varēja kalpot par piemēru jebkuram citam, kas Latvijā būtu no citurienes ieradies. Viss šīs zemes ir gājuši cauri grūtiem laikiem. Zviedrijā bija bats savu laiku, kad daudz brauc emigrēja uz Minnesota. Es visās viņās bijusi, un katrai ir savs skaistums. Un mūsdienās tā ir tieši demokrātija, laba pārvalde, sociālais nodrošinājums pilsoņiem, korupcijas, zemākais līmenis, kāds vispār pasaulē citur ir, un arī pašu pilsoņu lepnums par savu valsti un apmierinātība ar to, kā viņi tiek pārvaldīti. Viņi ir, varētu teikt, paraugbērni visām apvienotām nācijām.